Pret sevi vērstu fizisku vārdarbību ceturtklasnieks ar īpašām vajadzībām izjut jau no septembra, kad sāka mācīties Liepājas 8. Vidusskolā. Ģimenei zēns stāstīja, ka viens klasebiedrs viņu regulāri iekaustīs ēdienreižu laikā. Pēc saceltās ažiotāžas uzmanību tam pievērs arī atbildīgās iestādes. Abu pušu pārstāvis ieradās policijā, izrunājot notikušo, un valsts policijas amatpersonas izskaidroja personām, kā šādās situācijās rīkoties, taču iesniegumu par notikušo zēnu māte nevēlējās rakstīt. Tāpat valsts policijas amatpersonas devās uz izglītības iestādi un skolēniem skaidroja par savstarpējām attiecībām. Liepājas 8. Vidusskolā šobrīd atvieglotu mācību programmu apgūst ne tikai Ralfs, bet vēl 47 bērni. Nesen izglītības iestāde piesaistījusi sociālo pedagogu, kuru nav bijis, kā arī audzēkņiem novadīts vairākas lekcijas par konfliktiem un to risināšanu. Cietušā bērna klasē turpina darboties arī speciālais pedagogs, kur žēnam ar īpašām vajadzībām palīdz mācīties, savukārt pārdarītājiem līdz gada beigām nozīmēt mājmācība. Pagaidām vismaz tas rezultāts ir kaut cik normāls, ka mans brālis droši var iet uz šo Liepājas 8. Vidusskolu mācīties, viņš ir priecīgs un izbauda mācīšanos. Konkrētajā 4. klasē tad mums bija viena nodarbība, tāds kā miera aplis, bija sadarbībā ar probācijas dienestu un bija arī nodarbība sadarbībā ar valsts policijas pārstāvjiem. Liepājas izglītības pārvalde novembra beigās uzaicinājusi vardarbībā cietušo skolēnu uz pedagoģiski medicīnisko komisiju, lai pārbaudītu, vai pašreizējā mācību programma ir viņam piemērota. Ir ideja viņu pārcelt uz speciālo izglītības iestādi Liepājas Līvupes pamatskolu, ko atbalsta arī tuvinieki. Mana mamma ļoti vispār gribēja viņu laist tajā skolā, kur viņam piedāvās viņu tagad. Bet, diemžēl, mēs netikām pašā sākumā, jo viņam tā programma nebija tāda, un tajā skolā tur sanāk ņem tikai no 5-8 programmas. Līdz ar to viņš tajā skoliņā netika. Viņš var iemācīties daudz labāk nekā tajā skolā, kur viņš ir tagad. Mums ir arī informācija, ka šobrīd arī nav tik viennozīmīga vērtējuma situācija, vai tiešām tikai pāridarītājs ir bijis tas, kas ir agresīvi reaģējis. Liepājas Līvupes pamatskolā visas mācību programmas ir īpaši pielāgotas skolēniem ar garīgās attīstības traucējumiem. Katrā klasē ir ne vairāk kā 12 audzēkņu, tādēļ uzmanību varot sniegt katram skolēnam. Bērns nonāk vidē, kur viņam apkārt nav tik daudz kā erinātāji. Tad mas šis te izglītojumā skaits klasē, kas ir viena pozitīvā lieta. Tālāk visi mūsu pedagogi ir tieši pedagogi, kas ir mācījušies speciālo izglītību. Toties šajā izglītības iestādē mācība apjoms ir mazāks, piemēram, matemātika tiek mācīta tikai līdz 5. Klases līmenim. Viņiem nav arī jākārto eksāmeni, kas nozīmē ierobežotas studiju iespējas. Ko viņi var darīt, tas ir viņi var apgūt profesionālās pamat izglītības programmas vai no mūsu skolā vai attiecīgi citās šādās skolās. Kur cietušais bērns mācīsies tālāk un vai pārdarītājs atgriezīsies skolā, tiks izlemts līdz gada beigām. Anna Audara, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzemes.